Labvakar, dāmas un kungi, man ir milzīgs gods būt šeit un dalīties ar savu pieredzi. Un, tā kā šie iepriekšējie lektori ir izsmēluši visus jokus, nu, tad es ķeršos uzreiz pie vērsim pie ragiem un stāstīšu to pieredzi, kas man ir uzkrājušies par šiem 10 gadiem, jo katru gadu ir sanācis tā, ka nu, ir jāveido jauna komanda. Un tas 10 gadus tu veido jaunu komandu no jauna un no jauna un no jauna. Un tāpēc uzreiz vērsim pie ragiem. Pirms katras sezonas mēs mēģinām izveidot mentālo kodolu, ja mentālo pamatus, kā uzbūvēt spēlētāju un komandas garu. Un, tas pirma, un mēs izmantojam, es nezinu, ka jūs šajā vidē jūtaties ļoti labi, jums ir vienmēr tur piramīdas un visādi čārti priekšā un aizbergi. Un tāpēc mēs izmantojam aizbergu, ja, pārdošanas skola, es zinu, ka viņi izmanto. Un aizbergs tas ir ļoti labs piemērs tam, kad mazākā daļa ir redzama un lielākā daļa ir zem ūdens, kā mēs zinām ar Titāniku, kā notika. Un pirmais aizbergs, ko mēs būvējam, ir panākuma aizbergs. Šajā vasarā mums ar U18 izlases izdevās izcīnīt sudraba medaļas. Tepat Latvijā notiekošajā Eiropas čempionātā. Un pēc Eiropas čempionāta visi mums tur filmēja, fotografēja visu un cilvēki priecājās par izcīnīto panākumu. Bet patiesībā, ko mēs mēģinām spēlētam jau pirms pašas sezonas pateikt, ir tas, ka tie panākumi un tās medaļas, tie kausi, tas aizberga tā redzamā daļa, ir tikai maza daļa no visa tā, kas patiesībā ir realitāte. Un realitāte ir pavisam cita. Realitāte ir apakšā, zem ūdens ir smags darbs. Cīņas, izaicinājumi, neizdošanās, kļūdas, pārbaudījumi, uzvaras, kritieni un tā tālāk. Mēs gribam, lai mūsu spēlētāji apzinās jau pašā sākumā, ka tas, mēs nekoncentrējamies uz šo, mēs koncentrējamies, kas tur ir apakšā. Nākošais, ko mēs būvējam otru aizbergu. Un otrs aizbergs ir mērķi un uzdevuma aizbergs. Atkal, mēs pašā sākumā runājam par mērķi. Pieņemsim ar U18 izlases vai basketbola klubu Ogre. Mēs sakam, mēs gribam kļūt par čempioniem vai mēs gribam izcīnīt medaļas. Tas ir aizberga redzamā daļa, mediji, visi prasa, ko jūs šajā sezonā vēlaties sasniegt. Nu, mēs viņiem sākām, mēs gribam kļūt par čempioniem vai izcīnīt medaļas. Un visi to redz, visi priecājās. Bet patiesībā, ko mēs gribam atkal mūsu spēlētājiem, mūsu komandai, lai viņi notic, ir tas, lai viņi koncentrējas uz apakšu. Un tie ir uzdevumi. Tās ir praktiskās lietas, kas mums jādara katru dienu, soli pa solim ejot, un tad mēs nonāksim pie mērķa. Jo, kas notiek? Jūs zināt, es zinu, esmu arī bijis kādreiz šādās konferencēs un lasījis daudzas grāmatas un saka, svarīgi ir izvirzīt mērķus, svarīgi ir uz viņiem koncentrēties. Bet kas notiek? Jūs izvirzat mērķi, jūs viņu noliekat viņu priekšā, apsēžaties lotus uz stājā, uz viņu skatāties, domājat, un tad Pauls Coelho ir teicis, visa pasaule sadosies rokās un jūs to mērķi sasniegsiet. Nu tā nebūs. Tādiem žēl nebūs, ja jūs neko nedarīsiet. Tāpēc reālās darbības ir visa pamatā, smags darbs treniņos, konkrētas praktiskas lietas, ko mēs darām katru dienu. Ja? Un tas ir šis te pamats, uz ko mēs būvējam. Un tad ir 6 lietas, uz ko mēs būvējam komandas kultūru. Komandas kultūru, mēs gribam, lai spēlētāji mūsu komandam tic un pie tā pieturās, jo mēs ticam, ka tas padarīs mūs labākus. Pirmā lieta ir līderis, ir tas, kurš padara labākus arī citus. Nevis tas, kurš gūst visvairāk punktus vai nopelna visvairāk naudas, bet tas, kurš padara labākus citus. Man ir bijusi tā vienreizējā iespēja strādāt ar tādiem līderiem kā Žanis Peiners, Kristaps Porziņģis un Jānis Strēlnieks. Viņi visi ir izcili spēlētāji, izcili basketbolisti, bet kas ir viņos pats izcilākais un kāpēc viņi ir nevis vienkārši labi, bet viņi ir izcili tieši tāpēc, ka viņu klātbūtnē visa komanda kļūst labāka. Ja, ar savu attieksmi, ar savu darbu, ar savu komunikāciju viņi padara pārējos labākus. Līderis ir tas, kurš padara labākus pārējos. Otrā lieta – vienota komanda tieši grūtajās cīņās un grūtībās. Tieši grūtībās parādās īstais komandas spēks. Un mēs gribam, lai mūsu spēlētāji to apzinās katru dienu. Mūsu spēles laikā ir šādi, laikās šūpols, visu laiku augšā lejā, vienu turnīru ietveros, zaudējums uzvar. Un tieši visgrūtākajā brīdī parādās, cik spēcīga ir komanda, ja, un vai tajā brīdī komanda spēja saglabāt mieru, vai komanda spēja tajā brīdī pozitīvi komunicēt viens ar otru, nevis sākt viens otru bakstīt, ja, un vai spēja uzticēties saviem partneriem tieši brīdī, kad ir visgrūtāk. Ne, vai arī ne, es izglābšu Latviju, es pasauli, ja? Un tas parasti nebeidz pietiekoši labi. Šādā ziņā mums šajā U18 čempionātā bija spēle ar Turciju izšķirošā, vai mēs tiekam starp labākajām 8 vai starp otrām 8, no 8, no 9. Līdz 16. Un mums tā spēle, pats spēles sākums plus 30 aiziet jau vai plus 20, mums bija viss iet no rokas un pēkšņi pa punktiņām un mēs jau esam mīnus 8. Trešā ceturtdaļa mēs esam mīnus 8 un nesaprotam, kas notiek. Un tajā brīdī
Kad es paņēmu apmēram 3. ceturtais beigās vai 4. ceturtais sākumā, paņēmu minūtes pārtraukumu un visi spēlētāji nonāk lejā, man bija izvēle. Ko es daru, vai es viņiem kliekt, vai ko vai iedrošināt, kā ar viņiem runāt. Un tajā brīdī es atcerējos to, ka mēs šo bijām runājuši, ka grūtajos brīžos mēs paliekam vienot. Es ieskatījos savu līderu acīs, tas ir Artūrs Žagars un Artūrs Kurucs, kas patiesībā ir cēsinieks. Es ieskatījos viņu acīs, viņi paskatījās uz mani, un mēs sapratām, veči, davai cīnāmies. Daram šo un to, šo, to, to un to. Ja konkrētas lietas, mēs izgājām laukumā un pa vienu punktu uzvarējām to spēli un beigās izcīnījām sudraba medaļas. Komandas spēks parādās grūtākajos brīžos. Trešā lieta mūsu ticībai un pārliecībai ir jābūt stiprākām par mūsu bailēm. Ja? Ticības spēks. Kareivim ļaunais čukst ausī. Tu nevar uzvarēt šito vētru. Kareivs ļaunajam atbildi. Es esmu vētra. Ceturtā lieta. Cienīt visus, bet nerespektēt nevienu. Bobs Hartlīs, izcils piemērs hokeja izlasē. Mans brālis ir tur fiziskais treneris. Viņš zina, kas notiek ģērbtuvē. Pirms spēles pret Kanādu, Vāciju vai Ameriku vienalga pilnīgi. Bobam Hartlīm ir pilnīgi pie pakaļas, kas viņam ir pretinieks. Viņš iziet komandas priekšā un viņš saka ar F vārdu. Viņš lieto F vārdus, jo viņš ir angļu valodā. F Kanāda, F Vācija man ir pie D... kas ir mūsu pretinieks. Cienīt pretinieku, bet nevienu nerespektēt. Ko mēs mācām mūsu spēlētājiem, tas sākās ar to, kā tu ieej zālē. Ieejot zālē, izsauc komandu, un tad tu ej paspiest pretinieku komandai roku. Katrs spēlētājs paspiež savas pozīcijas spēlētājiem roku, treneri paspiež roku. Un mēs sākam, tajā brīdī, kad tu pieeji pretinieku komandam, tas savas rokas spiedienā būs stingram, tā kā iepriekšējā runā, teic, pleciem iztaisnotiem, ja? Un tev jāskatās cieši viņam acīs, lai viņš neredz tevi nekādas šaubas, ka tu esi gatavs viņu šajā brīdī satriekt. Ja? Mike Tyson ir vienā no YouTube video ļoti labi izstāst šo te. Viņš iziet ringā, viņam iekšē ir nenormāla baila. Viņam ir baila, ka šis pretinieks varētu izrādīties stiprāks par viņu. Viņš iziet ringā un viņš skatās cieši acīs pretiniekam. Viņš skatās un vienā brīdī pretinieka acu kaktiņš čik, pavarās uz sānu un viņš tajā brīdī bum! Es zinu, ka es viņus varu uzvarēt. Ja viņš ir nobijies. Ja tāpēc acu skatiens, rokas spiediens, cienīt visus, bet nerespektēt nevienu. Piektā lieta – iemīlēt procesu, ielikt dvēseli procesā un sirdi. Ja tas ir ļoti būtiski spēlētājiem iemīlēt procesu, lai tas smagais darbs, lai tās ikdienas rutīna, lai tas nav tāds, ka mēs ceļamies no rīta un bāc atkal tas ir jādara. Nē, bet palīdzēt viņiem iemīlēt to procesu. Mums ir jāiemīl tas, ko mēs darām. Tiekties uz izcilību, pat apzinoties, ka iespējams to nekad mēs nesasniegsim. Ja? Ceļojums ir daudz svarīgāks bieži vien nekā tas galamērķis. Un mēs to gribam, lai mūsu spēlētāji un mūsu komandu apzinās katru dienu. Sestā lieta – izcili cilvēki, organizācijas ceļas pēc smagiem kritieniem un ir pietie un māk atkārtot lielus panākumus paliekot pazemīgi. Ja? Tātad ceļās pēc lieliem kritieniem, izcils personības un izcils organizācijas un iemācās atkārtot panākumus. Bieži, ko es esmu piedzīvojis, bieži lielākās uzvaras, kaut kā dzīvē tā ir iekārtots, kad ir pēc lielākajiem pārbaudījumiem un lielākajām cīņām. Pirms diviem mēs šogad izcīnījām sudraba medaļas ar U18 izlases. Divus gadus atpakaļ ar tom pašiem komandu, ar tiem pašiem spēlētājiem es aizbraucu uz U16 čempionātu, un es darīju visu no sirds. Es darīju visu, ko es mācēju, bet mēs palikām 11. Vietā. Un visi mums tur aplēja ar samazgām, tur pateica, ka sūdīgi aizvadīts turnīrs un tā tālāk un joprojām. Un tu atbrauc mājās, tu esi tukšs, tu esi darījis labāko, ko tu vari izdarīt. Neviens to nenovērtē, neviens to neredz, tikai tāpēc, ka vieta ir 11. Ja? Un tajā brīdī tev liekas, ka visi, varbūt es neesmu paredzēts šim darbam, bet tajā brīdī tev viena lieta, kas ir jāatcerās, ko es saucu, kas ir grūtība brīžos jāatcerās. Man nav citas formulas. Sakot zobus un cīnies. Sakot zobus un cīnies, celies no rīta un cīnies atkal. Un vienā brīdī, bum, un tev ir kaut kāds uzvaras. Pēc tam, gadu vēlāk, mani izsauc uz Latvijas sieviešu izlases un Latvijas vīriešu izlases. Mēs aizbraucam uz diviem Eiropas čempionātiem, vinnējam, dabūjām 5. vietu, kas ir viens augstākais sasniegums vīriešu basketbolā un ar sieviešu izlases tikām uz pasaules čempionātu. Redzam, pēc lielākajām grūtībām bieži nāk vislielākās uzvaras. Un visbeidzot tā, cik man te ir laiks, Haralds, nesit vēl. Piecas lietas, kas iedvesmo komandu.
piecas lietas, kas iedvesmo komandu. Pirmais, esi enerģijas devējs. Es vienmēr cenšos būt tas, kurš ir enerģijas devējs. Šodien es aizgāju uz savu komandu un viņiem saku, klausieties, esmu nedaudz apslimis, man ir balss ciet, vajag vēl kādu enerģijas devēju. Es nevarēšu iedot maksimāli visu. Un tad uzradās vēl viens enerģijas devējs. Bet mums, kā vadītājiem, ir jābūt enerģijas devējiem, jābūt ir entuziasma pilniem. Entuziasma. Es zinu, ka amerikāņi lieto šo vārdu. Entuziasms ir cēlies no grieķu vārda kaut kāda, līdzīga entuziasma. Un ko, kas tiešajā tulkojumā nozīmē Dievs tevī. Tas nozīmē, ka entuziasms tas ir tāds ļoti pārdevis stāvoks, kurš visu laiku mums ir jānodeš. Un tas aizrauj. Tas aizrauj cilvēks, ja tu esi entuziastisks. Otrā lieta, esi tu pats un tici tam, ko tu dari. Līderim ir jātic, kam to dara, un esi vienkārši pats nefeiko. Apkārtējie sapratīs. Esi tu pats labāk vienkāršas lietas, bet esi tu pats un tici tam, ko tu dari. Trešā lieta, parādīt, ka tev viņi rūp. Un šeit ir svarīga lieta. Parādi, ka tev rūp tavi spēlētāji. Un te ir atšķirība uzreiz starp sievietēm un vīriešiem. Šajā lietā es piemērs no sieviešu izlases. Es divus gadus nostrādāju par sieviešu izlases Mārtiņa Zībērtā palīgu, sieviešu izlasē, un tur tu redzi, kā sieviešu komanda, kad, ja viņa jūt, ka treneris viņām uzticās, ka treneris viņas ciena, ka trenerim viņas rūp, kas notiek? Viņas sāk cīnīties ne tikai dēļ mērķa, bet sāk cīnīties dēļ trenera. Viņas ir šausmīgi uzticīgas, šausmīgi uzreiz pavalkās līdz. Un tas ir jāsaprot arī vīriešiem un komandai ir jāsaprot, ka viņiem rūp, tas vadītājiem tu rūpi. Un tad viņš ir gatavs arī cīnīties tevis dēļ. Sievietes vairāk to dara. Bet ko dara veči? Tā ir ceturtā lieta. Parādīt, ka tu saproti lietu. Vīriešu izlasē, divus gadus, vienu gadu es biju pie Aināra Bagatska palīgs, un tagad biju pie Ārņa Vecvagara, un tur ir savādāk. Tur tu atnāc, parādi, ka tev viņi rūp, ok, tas viņiem ir svarīgi, bet viņi saprot, ka vārds mīlestība ir tāds, nu, un rūpes tā nepārāk, noskurinās, bet kas viņiem ir svarīgi? Viņi skatās, vai tu saproti basketbolu, vai tu saproti to lietu, vai tu vari palīdzēt viņiem kļūt labākiem. Un ja viņi ierauga, ka tu ej ar pārliecību un ka tu saproti to lietu, to, ko dari, tad viņi bum, un viņi ir gatavi tev sekot. Ja? Tā ir tā ceturtā lieta, un ja mums ir jāpārzina lieta, ko mums jābūt profesionāļiem tajā, ko mēs darām. Un pēdējā, ja, lietot vairāk vārdu mēs, nevis es komandā. Vienalga, vai tā ir vadības komanda, vai spēlētāji, vairāk mēs nekā vārdu es. Kāpēc? Tāpēc, ka īpaši panākumos, jo panākumi ir domāti, lai ar viņiem dalītos. Jo kas notiek? Ja tu panākumos izmanto vārdu mēs, tad, kad ir grūti, tie mēs paliek ar tevi. Bet, ja tu panākumos izmanto vārdu es, tad, kad ir grūtības, tad tu paliec arī tas es viens pats tur, apliec ar samazgām. Ja, un tev nav apkārt neviens cilvēki. Minūte 48. Pēdējais. Pēdējais pabeigšu ar stāstu, kur man izstāstīja sen atpakaļ viens draugs. Tas ir pa Madrides Real futbolistu. Viņš ir izsaukts uz Madrides Real, viņš ieiet ģērtu, viņš ir sajūsmā. Tas ir futbola klubs, kas pasaulē zināmākais, pasaulē slavenākais ar bagātākajiem spēlētājiem. Viņš tur ieiet ģērtuvē un viņš tur redz visus tos uzvārdus, par ko viņš ir tikai visu laiku fanojis un skatījies televīzijā. Viņš skatās uz vienu skapīšu, ir uzlikts viņa vārds. Viņš saģēbjās, viņš ir pirmais, viņš ieiet lielajā stadionā, tur treneri, viņš sasveicinās, viņš paņem bumbu. Un tajā brīdī, kad nāk iekšā pārējie spēlētāji, viņš ar tev bumbu sāk rādīt trikus. Ja viņš to 10 reizes kājiņu, 10 reizes celīti, pum, uzsit galvā, uz krūtīm paņem ar papēdīti, uzšauja. Šādi te. Un starp tiem spēlētājiem ir arī vispieredzējušākais un slavenākais Madrides Real futbolists. Viņš tā kādu brīdi turpina rādīt savus trikus, līdz vienā brīdī viņš pieiet klātam spēlētājiem un saka, klausies, tu redzēji, varbūt, nu es te mēģinu dažādus trikus. Bet, zini, es par tevi vienmēr esmu fanojis. Parādi man kādu triku, nu tādu, nu neatkārtojumu, ja, kas tevi padara īpašu. Tas pieredzējušs futbolists pagriežās pret viņu. Labi, nāc līdz. Viņi abi divi aiziet līdz vārtiem, un tur pie vārtiem ir tāds rimbulīts, kas apzīmē 11 medusītien. Noliek tur bumbu, pāris soļus, ieskrienās, bum, un iesits bumbu vārtos. Tagad viņš pieiet klātam puisim, uzliek roku uz pleca un saka, tagad izdari tieši to pašu, kad stadionā ir 80 000 cilvēki,
Kad pie televizoru un ekrāniem sēž miljoniem cilvēku, kuri puse lūdz Dievu burās, lai tu aizsistu viņu garām, otra puse tieši to pašu dara, lai tu iesistu. Aiz tavas muguras stāv visa tava komanda, sadevusies rokās un cer, ka tu to golu iesitīsi. Un otra komanda, kas attiecīgi cer, ka tu viņu aizsitīs garām. Un ja tu to varēsi izdarīt, tas būs lielākais triks futbolā, ko tu jebkad varēsi izdarīt. Tātad morāls, čim ir sekojoši, ne viss ir zelts, kas spīd. Ja? Paldies.